Tu esi kādreiz tajā brīvā puiša periodā izmantojis to savu atpazīstamību un zaķēnas bišķiņu? Tu domā, Džordžs Klūnijs, skatien? To es izmantoju. Jā, man ir. Saprot, tā. Tas stāsts par mūsu iepazīšanos. Es iegāju kafejnīcā, es brokastis. Un Ievis jau zināja no pasākuma, kur mēs kopā pavadījām, jau bija organizātori, es biju vadītājs. Un tajā laikā man bija attiecības, un līdz ar to es saskatīju Ievā tikai profesionālis. Tad bija brīdis, kad es atkal biju viens, un man bija izveidojies tāds savs tops, teiksim tā. Un jau biju šajā topā, un es iegāju iekšā kafejnīcā. Un tad šis te skatiens, ko es nosaucu par Klūnijas skatienu, un Ieva apskatās, un es paskatos, un čau. Un čau. Ā, tu gribi redzēt? Jā. Čau. Un tur ir... Kas tas bija? Un es pilnīgi redzu, kā tas... Kā tā dzirgs, tas elektrības, tas strāva iziet cauri. Uz visām darbojās? Jo es tagad man neizgāju. Nē, bet nav jau man šobrīd simpātijas par tevi.